Re, viss ēters ir te! Šorīt rīts gan ir visai mierīgs, mākoņi gan ir vairāk, bet nokrišņi ir novērojami tikai valsts austrumos, un rīts ir arī visai silts. Gaisa temperatūra visā valstī šobrīd plus 7, plus 10 grādi, un tātad saule ausīs jau 7 un 8 minūtēs. Un šodien arī dienā palaikam ir gaidāmi nokrišņi, taču tie vairs nebūs tik spēcīgi kā aizvadītajās dienās, un galvenokārt līs valsts austrumos, taču arī tur lietus būs pavisam īslaicīgs. Dienā tātad mākoņi mīsies ar sauli, pūtīs lēns vējš un dominējošais vēja virziens būs no ziemeļiem un gaisa temperatūra šodien visā valstī būs plus 11, plus 14 grādu robežās. Kādā brīdī saulei uzspīdot gaiss var iesilt arī līdz plus 15 grādiem. Galvaspilsētā šodien būtiski nokrišņi nav gaidāmi, tomēr mākoņi būs debesīs un pa kādai lietuspilē var nopilēt un gaisa temperatūra šodien galvaspilsētā ap plus 13, plus 14 grādiem. Arī tālākajās dienās nokrišņu būs maz, bet naktis būs dzestras un zāles virskātā atkal daudz vieta ir gaidāmi salna. Gaisa temperatūra naktīs valsts lielākajā daļā būs plus 3, plus 7 grādu un ciltāks būs tikai piekrastē, bet dienu laikā termometrs tamiņš pakāpsies līdz plus 12, vietām arī līdz pat plus 15 grādu.